Re, viss ēters ir te! Jau rīt! Piekdiena. Un Latvijas Leļu teātrī gaidām pirmizrāde es, Benjamins Batons. Un lai uzzinātu vairāk gan par izrādi, gan, protams, arī par radošajiem procesiem, teātrī mēs šorīt uz sarunu esam aicinājuši teātra aktieru Artūru Putniņu, mūziķi, izrādes komponistu un aktieru Staņislavu Kuļko un arī izrādes režisoru Edgaru Niklasonu. Labrīt. Labrīt, kungi. Labrīt. Prieks jūs redzēt pie mums. Apusēji. Un laikam jāsāk ar tiem radošajiem procesiem teātrī. Kā rīt darbs šobrīd, kāds noskaņojums radošajiem ansamblim? Nu, mums konkrēti ir labs, jo mums izrāda rītdienā. Iznāk, tā teikt, piedzīvosim pirmizrādi, tā kā, jā, mēs esam laimīgi. Šobrīd, manuprāt, vakar aizvadījām pirmo publisko caurlaidi, tā teikt, nu, savējiem, tā teikt. Es teiktu, ka laimīgi mēs būsim rīt vakarā, nu, pēc pirmizrādes šodien vēl ir tāda nopietna. Šodien vēl tāda puslaimīga, jā? Jā, šodien ir nopietna darba diena vēl, tā kā pēdējie metri kaut ko vēl sasniegt, vēl kaut ko izraut, noslīpēt, pieslīpēt, jā. Jā, pastāstīt, kā jūs nonācāt līdz šim neparastajam stāstam par Benjaminu Batonu? Jā, nu, tas, laikam, tā ir mana ideja, kas varbūt nav klasiski pieņēmas, parasti jo režisors nāk ar savu materiālu. Bet es nejauši savā grāmatu plauktā ieraudzīju šo grāmatu. Pārsteigums manas bija liels, cik šī grāmata ir plāna, maziņa, jo mēs daudz zinām, atceramies filmu ar Brad Pitt un Kate Blanchett, cik viņa bija tāda gara epohāla. Likās, ka tas ir tāds romāns par Benjaminu Batonu, bet es to šo grāmatu sauc par buklet, kur es izlasīju ātri vienā vakarā, un man bija uzreiz tāds klikšķis, kāpēc to neviens nav iestudējis Leļu teātrī, jo, man liekas, Leļu teātra specifika būtu perfekti piemērot šīm te vecuma izmaiņām, kas ir šai stāstā. Nu, tiem, kuri nezinu, skatītājiem paskaidrosim, tātad Benjamins Batons piedzimis kā 70 gadīgs un pēc tam kļūst ar vien jaunāks. Ar vien jaunāks un jaunāks un, jā, un izbeidzās kā mazs bērns, teiksim tā. Redz, Kārtūram ideja, Edgars uzreiz kā režisors jā, saka stingru jā. Buklets der. Buklets der, jā, izlasīju pēc tam. Un, nu, es uzreiz teicu, jā, jau filmu jau bija redzēta un nu, tas stāsts ir interesants pats par sevi. Un īstenībā ļoti forši, ka tā grāmata bija kā buklets, jo viņi piedāvā tev sižeta līniju, bet tad mēs paši viņu varējām piepildīt ar to saturu, kādu mēs gribējām. Un tas bija diezgan tā, nu, paši varējām ieguldīties tajā visā ļoti. Jā, Staņislav, bet nu, kas ir izrāde bez mūzikas, vai ne? Jā, protams. Tur, nu, tajā izrāde mūzikā es arī mēģinu kaut kādas iezīmēt kaut ko no grāmatas, tur kaut kādas atpakaļgaitas skaņas laist un efektus visādas tādas. Tāda laikmetīga mūzika, vai kā to varētu raksturot drīzāk? Nu, tur mījās kopā tāda diezgan eksperimentāla brīžiem. Tāpat īsti nav mūzika, bet kaut kādas skaņas ainavas vai vienkārši troksnes un ar tādām mīlīgām dziesmiņām. Cik jūsu abu konkrēti gadījumos, nu, kā aktierim, nu, kā arī izrādes līdzautāram, arī vēl stāstnieks, un jums kā mūzikas autoram un kā aktierim, tas liels izaicinājums nu, darbība konkrēti šajā izrādē? Nu jā, Staņislavs jau ir, viņš laika drusku pārdzīvo, ka viņam skatuves liek kāpt un spēlēt teātri, bet nu, manā gadījumā es teicu, šis ir tāds, es 12 gadus jau strādāju Leļu teātrī, un šis varētu būt tāds sarežģītākais, ko es līdz šim esmu darījis, jo šīs visas komponentes, ko jūs minējāt, gan Lele, kur mēs esam paņēmuši arī līdz, gan šis stāstnieks, gan dziesmas, jo es esmu nedziedošais aktieris, un tas ir tāds režisora tāds pienesums, ka mēs šo saucam par kamermūziklu, jo mums tur ir vairākas dziesmas. Jā, nu, sarežģīti, un mans ķermenis mīja darbojās kopā ar skulptori Kristi Ķipuri, jā, viņu veidojās. Šīm galvām tas ir diezgan nu, izaicinoši un grūti man un manai mugurai. Vakar pirmā caurlaide, Saņas, tev nu, tās bailes pārgāja? Kā tu skatā? Jā. Nu, būtībā, kā sākās caurlaide, tā viss pazuda uzreiz. Tikai tas līdz tam pirmajai notī ir grūti, pēc tam jau paliek viegli. Jā, nu dažas notas esat apsolījuši arī šorīt šeit mums. Jā. Pie mums nav grūti, nevajag bēdīties. Labi. Lūdzu. Pievīlē savu mīlu pienīles, kad tev būs laiks. Pievīlē savu sirsniņu manējai, kad tev būs laiks.
Pievīlē savu dzīvīti manējai, tā lai mums kopā, tā lai mums sanā. Nīla ir upe Āfrikas ziemeļa austrumos, to uzskata par garāko upi pasaulē. Tāpat kā manai mīlai, arī Nīlai tecējums ir 6852 kilometri. Tāpat kā mana mīla, arī Nīla šķērso 7 valstu teritoriju. Tāpat kā mana mīla, arī Nīla ir pietiekami plata upe kuģošanai. Tāpat kā mana mīla, arī Nīla ir šūpulis spēcīgai civilizācijai. Mīļā radīsim civilizāciju pie Nīlas. Daudz mīlas tam vajadzēs, daudz mīlas. Mīļā radīsim civilizāciju pie Nīlas. Daudz mīlas tam vajadzēs, daudz mīlas. Es satraukumu nejūtu, un es redzu, ka nedziedošu aktieru dzied. Vismaz kaut ko līdzīgu mēģinu paveikt. Jā. Ko mēs novēlam skaisti pirmizrādi. Paldies. Un lai visi radošie procesi arī turpmāk izdodas izrādi.